Lieldienas ir ienākušas Daugavpilī. Īpašu noskaņu rada svētku noformējums pilsētas ielās un parkos. Savukārt kultūras iestādes sarūpējušas dažādas aktivitātes un konkursus, lai vairotu svētku noskaņu un varētu nosvinēt lieldienas kopā, lai arī pagaidām tikai virtuālajā telpā. Līdz 12. aprīlim Vienības nama tradīciju mājas skatlogos ir aplūkojama Vienības nama radošo kolektīvu darināto lieldienu olu fotoizstāde Lieldienu olu portreti, kas var kļūt par lielisku iedvesmu savotu gatavojoties svētkiem. Īpašu lieldienu ticējumu ilustrāciju izstādi ir sagatavojis bērnu deju kolektīvs Pienupīte. Izstāde Vienības nama afišu stendos ir aplūkojama līdz 19. aprīlim. Lieldienu noskaņā ir izrotāts Daugavpils turisma informācijas centra skatloks, kur ir apskatāma izstāde Lieldienas sagaidot. Tajā var aplūkot pazīstamo mālamākslas centra keramiķu Marijas un Jāņa Saikovsku darbus. Savukārt Vienības nama Facebook kontā var iepazīties ar instalāciju konkursa Manas ģimenes Lieldienu ola dalībniekiem, kuru darinājumus ik viens var novērtēt spiežot patīk. Tepat var iemācīties arī Daugavpils kultūras iestāžu piedāvātās kreatīvākās un originālākās lieldienu receptes video formātā un noskatīties speciāli lieldienām veidoto animācijas filmu. No 1. līdz 12. aprīlim piedalīties lieldienu olu krāsošanas konkursā aicina Daugavpils Poļu kultūras centrs. Savukārt no 6. līdz 30. aprīlim Poļu kultūras centra Facebook kontā būs aplūkojama arī lieldienu atklātņu virtuālā izstāde, kur būs redzamas 19. gadsimta beigu un 20. gadsimta lieldienu apsveikuma atklātnītes. Baltkrievu kultūras centrs no 1. aprīļa savā mājas lapā un Facebook kontā piedāvā apskatīties izstādi lieldienu noskaņojums. Uz sportiskām aktivitātēm lieldienu noskaņā aicina arī Daugavpils pilsētas domes sporta pārvalde. No 1. līdz 5. aprīlim Stropos norisināsies aktivitāte Sporto lieldienās Stropos. Ik viens tās dalībnieks tiek aicināts atrast lieldienu olu attēlus, kas jānofotografē, kā arī jāiezīmē savus maršrutus. Dalībnieki varēs veidot arī savus maršrutus, kas saistīti ar lieldienu simboliem, piemēram šūpolēm, trušiem un tā tālāk. Savukārt tieši lieldienās 4. un 5. aprīlī Vienības laukumā skanēs mūzika, bet līdz ar krēslas iestāšanos Vienības nama ēku un Vienības laukums rotāsies īpašā audiovizuālā lieldienu noformējumā. Svētku noskaņu varēs tvert ik uz soļa, savukārt fotogrāfijās iemožinātos lieldienu mirkļus varēs iesniegt dalībai Daugavpils pilsētas domes rīkotajā konkursā Manas lieldienas Daugavpilī 2021. Iesūtīt savas lieldienu noskaņas fotogrāfijas, kurās attēloti pilsētas skati, ģimeniski kopā būšanas mirkļi, krāšņākie pašu veidotie svētku dekori vai kaut kas cits, kas jums simbolizē lieldienas, varēs no 1. līdz 6. aprīlim ieskaitot. Pēc tam notiks balsošana Facebook kontā un uzvarētāji tiks paziņoti 12. aprīlī. Daugavpils pilsētas doma novēl priecīgas lieldienas un aicina dalīties savos skaistākajos svētku noskaņas mirkļos.